солдат генерал находится в пакете для временного перемещения в морг. Sākotnējais jautājums, vai ģenerāļa pīšļi zem pieminekļa vispār atrodas, beidzot ir atbildēts. Pēc vairāk nekā gadu ilgstošām saskaņošanām ar Krieviju, augusta sākumā tika saņemta Krievijas federācijas piekrišana ģenerālmajora Nikolaja Jakuņina pārbedīšanai no pašreizējās atrašanās vietas pie Madonas valsts ģimnāzijas uz otrajā pasaules karā kritušo karavīru brāļu kapiem. Abedījumi tad mums koncentrējas. Kapos, šajā gadījumā ir tie karavīra apbedījumi, tad vienalga, kuras puses karotāji, tad tie brāļu kapu. Un šajā gadījumā arī tas, kad ir Madonā, tieši otrā pasaules kara padomi, karavīra brāļu kapi, tad tas būtu tikai, manuprāt, pašsaprotam karš. Tā ir cilvēks traģēdija, ka šajos karos ir krituši, tad tiem ir arī attieksmi, tad ir cilvēka attieksmi un gods. Kas ar viņu likteņiem varbūt ir noticis. Un šajā gadījumā arī atrodoties brāļu kapos, visi tie, kas vēlās pieminēt, tad ir attiecīga vieta, piemērot vieta šādu attieksmes veidošanai. Tā kā mēs tikāmies pirmo reizi jau runāt par brāļu kapu rekonstrukciju, es ierunājos ar Krievijas vēstniecības pārstāvjiem par šo ģenerāļa pārabedīšanu un iespējami, ka viņi varētu pārabedīt brāļu kapos. Protams, sākotnēji bija norādošs šis atbildes gājiens. Redzam, tas viss notiek un esam gandrīt, ka to esam panākuši un ka tas būs izdarīts. Kur ir norunāta vieta, kurā vietā viņi pārabedīs, top jauns, identiski vienāds piemineklis, kāds bija šeit, un tiks uzstādīts arī brāļu kapos goda vietā, kur būs apguvāts šis ģenerālis. Šis saskaņojums no Krievijas puses tas gāja caur Krievijas ārlietu ministriju, un šis saskaņojums tapu, kā mūs informēja. Mūsu ārlietu ministrija, es saņēmu notu, ka Krievijas puses piekrīš ar pārabedīšanai. No Krievijas puses tika izteikta vēlēšanās, lai piedalītos šajā ekshumācijas procedūrā Krievijas iesniecības pārstāvs. Šeit ir novērošana, tieša novērošana no Krievijas federācijas puses, no vēstniecības puses pārstāvja un arī no dažādām sabiedriskām organizācijām. Lai arī no komentāriem jebkuram klātesošajam Krievijas vēstniecības Latvijā pārstāvis atteicās, sarunā ar RTV viņš apliecināja, ka darbi norit saskaņā ar vienošanos, ievērojot visas normas, kā arī uzsvēra, ka oficiālais viedoklis no Krievijas puses ir atrodams vēstniecības Facebook kontā. Saskaņā ar vienošanos atļauja veikt ekshumācijas darbus tika izdota meklēšanas vienības leģenda vadītā Tāli Mešmitam. Darbi tika uzsākti 10:00 no rīta, ap pusdiviem ģenerāļa mirstīgās atliekas jau bija cieņpilni sagatavotas nogādāšanai vietējā morgā. Šis cilvēks ir ticis apglabāts ar pienākušo militāro godu. Uz viņa, teiksim, zārka virsējās daļas bija novietots zobena maksts ar zobenu, kas bija salikts krustā, un uz krusta bija uzlikta šī viņa ģenerāļa cepure. Un varēja manīt arī pie šīs kapvietas, kad ir veikta tāda karavīra tradīcija, kad šauj kad glabā karavīru gaisā, tad arī šīs var redzēt šīs ķaulītes, kas tur mētājas pašās augšpusējā pusē. Un vēl šīs runas par to, ka tur ir kaut kādi blakām abedījumi, tas neatbilst patiesībā, ir tikai viens abedījums. Tas ir atrasts, bet, diemžēl, acīm redzot gan ievērnojumu rezultātā, gan arī, teiksim, nu, kā redzat, kāda tā grunts ir. Šīs kaulu fragmenti nav saglabājušies tā, kā varētu gaidīt. Pēc Krievijas puses vēlēšanās viņi izgatavo no savas puses jaunu pieminekli. Savukārt ar pārabedīšanu, kas tiks veikta līdz 30. septembrim saistītos izdevumus, seks Madonas noda pašvaldība. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.